Debesis iekritā, debesis iekritā tevi. Čau visiem, kā jūtaties? Sem neredzēt, ja? Nu, piedot, ka es biju pazūda no YouTube, jo es biju Brazīlijā 2 mēneši. Tādās es atpakaļ uz Latviju biju nereāli tik daudz rekienu. Man vajag samaksāt par komunālu, dzīvokli. Un paldies Tele 2, man bija 200 eiro rekienu. Zini, kas ir 200 eiro par vienu mēnešu? Tas ir trāk, ļoti trāk. Bet tagad esmu atpakaļ spēle. Un tādā šodien es gribu runāt par latviešu attiecību. Latviešu attiecību tas ir ļoti savādā no Brazīlijas attiecību. Jo Latvijā mums vajag terēt daudz naudas meiteni. Šeit ir sievietes dziesma, o dziesma. Sievietes diena, dzimšanas diena, vārdu diena, Valentīnas diena. Un visu laiku mums vajag iedot puķis. Tad mēs terēt tik daudz naudas puķis šeit. Un puķis tas ir nereāli dārgi Latvijā. Nereāli, nopietni. Tad, ja tu gribi būt labs puķis, tev vajag terēt tik daudz naudas puķis. Tas ir traki. Brazīlijas nekad nopirkt puķis, mana dzīve. Nekad. Mamu, māsa, neviena. Bet Latvijā puķis tas ir nereāli dārgi. Un tas nav godīgi. Tāpēc, kad ir vīriešu diena, meitenes nenopirkt neko. Viņa nevajag terēt naudu. Tad, kad ir Valentīna diena, meitenes neterēt naudu. Tas nav godīgi. Un mums, tad mums vajag puķi, šokolādi, Tokyo seat. Tas daudz, ko vajag samaksāt meitri. Un tas ir ļoti grūti. Bet man patīk. Tas forši, tas jauna kultūra, man patīk. Tad padomāt meitenes. 19. novembris bija vīriešu diena. Un ko tu nopirkš tavu puiku? Nu, bet es jauku, tas nav slikti. Tāpēc es domāju, ka tas ir ļoti romantiski. Mums no Brazīlijas to nedāram tādam. Varbūt mēs esam slikti puikas, nezinu. Bad boys, what you gonna do? Bet tas ir ļoti forši, ļoti romantiski. Tad apveicu puikas no Latvijas. Es esmu ļoti forši. Bet es ļoti cienu latviešu puikas, tāpēc viņa ļoti mīļāk nekā mums no Brazīlijas. Viņa visu laiku nopirka dāvanus, šokolādu, puķis. Kad viņa uz randiņa, viņa ļoti labi ģērbjas. Kad es zēju uz randiņa, man vienalga, kā es drēbu. Es ar šība zēju, es ar šorts. Man vienalga, bet latvieši viņa ļoti izvarīga. Latvieši puika viņa doma par to, kā viņa izskatās, un tas ir ļoti forši. Tad viņa ļoti rūp meitene, viņa atver durvis, viņa restorāna atver krēslu. Un tas ir ļoti forši. Mums Brazīlijam to nedāram. Es domāju, ka latviešu puika viņa kautrīga, bet mēs Brazīlijā, kad mēs esam meitene, kaut kur mēs esam kautrīgi, es domāju. Nu, es nezinu. Tad, es gribu runāt, ka puikas un meitenes var būt tikai draugi. Tāpēc visu laiku runāju meitenes klubā, esmu Coyote Fly visu laiku. Es visu laiku runāju meitenes, man ir draudzenes. Latvijā tas ir ļoti grūti, tāpēc draudzene, vārdu draudzene nozīmē girlfriend un arī friend. Tas ir ļoti grūti, bet... Tāda, es runāju manas draudzenes, tāpat draudzenes tikai draudzenes. Es runāju un cilvēki parunāju man, jau, tu ir draudzene, ko tu runāji, tu draudzene? Bet mēs esam tikai draugus, zin kā? Tāda, mēs draugi domāju, ka tāpēc viņa zem tūpulis, man vajag būt zem tūpulē arī. Un tas nav godīgi. Tas ir normāls, ka puikas momentais runā un manas labākas draugas Latvijā, tas ir draudzenes un arī draugus, tas ir normāli. Mans pirmais labākais draugs no Latvijas bija meitene. Mums nekad neko viņa notiek. Viņa visu laiku palīt pie manis un nekas. Mēs tikai draugs un tas ir normāli. Tas ir normāli. Bet ko man nepatīk, ka attiecība cilvēka mainas. Nu, piemēram, es domāju, ka visu puikas no Latvijas viņiem zina tupelis. Es tā domāju. Tāpēc, kad mans draugi bija brīvis, viņi vajag tusēt, dzēri. Mēs visu laiku runājam. Bet tagad, kad viņa ir draudzene, mēs vispār nerunājam. Viņa nevar tusēt, nevar dzēri. Tad viņa tikai palikt mājās. Viņa zem tupeli. Zem tupeli viņa. Tad mēs, Brazīlijā, mēs kādu puika un meitenes satiki, mēs bučojam seju. Un Latvijā tas nav normal. Tad, piemēram, ja es redzēju mans draugu ar viņa draudzene, es runāju ar viņu, tad Latvijā es nevaru viņa bučot. Tāpēc puikas būs dosmīgi. Bet tas ir ļoti savādā no manas valsts. Tas nav pieklājīgi, ja tu nerunāji cilvēku un nebučo cilvēku. Tāda, piemēram, daudz reizes, nezinu, sēžu restorānā manā draudzene. Un puikas man redzēt, viņa runāja mani.
Bet izskatās, ka mana draudze nav tur, viņa neko nerunā ar viņu, neizskatās viņa, tad šitā man nepatīk. Tad arī puika, tad tas normāls, ja es runāju mans draugu un viņa draudzene, es bučoju viņa draudzene. Tas normāls, tas ir mīlestība. Bet latviešu puikas viņa nepatīk. Es 4 gadus Latvijā, tagad es jūtos kā gandrīz latviešu. Tāpēc mani baju runā ar mums draugs draudzenes, tas jau nav forši. Tāda mums vajag būt drošāka par sevi. Tāpēc, ja mēs esam draugi, es nevaru runāt tava draudzene, tas nav draudzība. Ja mēs esam draugi, tu nevaru runāt mana draudze, tāpēc mana draudze mana ģimene. Tava draudze tava ģimene. Tas mums vajag būt, mums vajag runāt vairāk ar cilvēku. How I say this word? Is vajag, like star. Is vajag. Es vaikšanu. Tad, es gribu palīdzēt latviešu attiecību, un tagad jūs varat nopirkt jaunu dāvanu. Skaties. Tas ir es vaikšanu karte. Viņa man atsūtīja, tad es varēju iedot manu draudzeni to. Skaties, tas ir São Paulo. Tas ir, kā debesis skatās mana pilsēta, São Paulo. São Paulo, tas ir mana draudzene dzimšanas diena. Plānu de Deus, Devam plānu. Tu vari izvēlēt ko tekstu, datumu, pilsētu, un tu vari izvēlēt savu izvaigžini. Jā, tad es redzēju, ka puikas nopirkas, nezinu, 100, 200 rozes, un pēc 2 nedēļa tas viss mīdskasti. Bet šita, ja tu nopirka, būs palikti visu dzīvi. Tad es domāju, ka ir labāk. Un tas nav ļoti dārgi, un varbūt ir lētāk nekā puķis. Tad visas informācija būs leja, vari apskatīt, un arī mans kupons tev būs 20% atlaidi. Un tā tu vari uzdāvināt, meitenes vari uzdāvināt puikas, un puikas vari uzdāvināt meitenes, kā jūs gribat. Bet ļoti forši, man draudzi ļoti priecīga. Tāda, paldies, ka skatījies manu video, es ceru, ka jūs visi patīk. Ja tev patīk šo video, spied like un abonē manu kanālu šeit leja, un arī seku manu Instagramu. Tad raksti komentāri vai raksti manu Instagramu, par ko tu gribi redzēt nākamā video, ja? Es ceru, ka būs video katru nedēļu. Nav katru nedēļu, bet katru mēnešu būs, ja? Tiekams nākamā reize.